Motoru ielas rajonā un bijušās automašīnu remontu rūpnīcas teritorijā notiek aktīvs darbs ar mērķi revitalizēt degradēto cietokšņu noliktuva zonas teritoriju. Šī ERAF fonda līdzfinansētā projekta ietvaros tiek ieklātas jaunas inženierkomunikācijas, tostarp apgaismojums siltumapgādes tīkli, ārējais ūdensvads un ārējā sadzīves kanalizācija, kā arī izbūvēt elektroapgādes tīkli. Pamatīga rekonstrukcija sagaida braucamos ceļus, kas ļaus attīstīt un palielināt ražošanas jaudu vairāk nekā 20 vietējiem uzņēmumiem. Projekts ir sadalīts trīs daļās, kas ietver divu motoru ielas posmu no Bērzu līdz Vaļņu ielai pārbūvi un iekšējās noliktuvu zonas atjaunošanu. Šobrīd galvenais darbs tiek veikts tieši pie ceļa braucamās daļas, lai ātri sakārtotu to normālai transporta līdzekļu kustībai. Kopumā tiks atjaunota teritorija 4,5 hektāru platībā, kas radīs labus apstākļus uzņēmējdarbībai un jaunu darba vietu radīšanai. Jāatzīmē, ka iniciatīva šīs teritorijas sakārtošanai nāk no pašu uzņēmēja puses, bet pilsētas dome, izvērtējot attīstības potenciālu, atsaucās uz šo ideju un spēja atrast finansējumu. Tajā pašā laikā bijušās automašīnu remontu rūpnīcas ēkas atjaunošana nav iekļaujama projektā, jo tas nav pašvaldības īpašums. Pabeigt projektu plānots līdz 2022. Gada decembrim. Papildus tehniskajiem uzlabojumiem un ceļa seguma nomaiņai, pārvērtības piedzīvos arī šīs teritorijas vizuālais veidols. Pārvietoties šeit kļūs patīkamāk arī gājējiem un velosipēdistiem, jo motoru ielā tiks izbūvēta kvalitatīva ietve un apgaismojums. Sakārtošana jau ir sākusies. Ir nozāģēti bīstamākie koki, kas auga gar ceļu, un uzsākti zemes darbi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.